Labdien visiem 1-1 TV skatītājiem! Šodien es nevarēju palikt bez ziņas par to un nokomentēt, kas notika šonedēļ. Tātad Vēstbruka, kā amerikāņi saka, blockbuster treidu, nokomentēt, ko tas dos kopumā Wizards un mūsu Latvijas basketbolistam Dāvim Bertānam. Nu ko? Sāksim visu no sākuma. Tātad jau kaut kādā laika apakaļ jau bija baumas pirms drafta, kad ģenerāla menedžeris Toms Šepards pateica, nu, kad Bills būs komandas līderis. Nu, skaidrs, ka tas Johnam Wallam, kurš ir 10 gadus bijis Wizards seja un arī franchise tāds galvenais, ja, nu, es domāju, tas ļoti nepatika. Nu, es domāju, ka visi tur gan viens ar otru teica, nu, mēs visi kārtībā, nekādas tur varētu, teiksim, nekādas problēmas nevar būt, bet es saprotu, ka Johns Walls bija apvainojies, nu, un, manuprāt, šis treids notika tāds, ja godīgi sakot, es tāpēc tagad izskanēju informāciju par to, ka Westbrook neviena komanda nav gribējis, neviena komanda, un tikai Westbrooks tika aizmainīts uz Wizards. Tātad, ko es redzu šobrīd plusus? Plusus tas, kāpēc viņi to izdarīja, tāpēc, kad ir treners Scotts Brooks. Scotts Brooks ir strādājis ar viņu no 2008. Gada līdz 2015. Viņi bija NBA finālā, viņi bija, nu, kā saka, viņš viņu pazīst vislabāk. Es domāju, tas bija galvenais iemesls, kāpēc Westbrooku gribēja izmainīt. Skaidrs, ka, kad... Kāpēc viņi negrib nevienu komandu? Nu, tāpēc, ka viņš spēlē individuāli, viņš tomēr MVP, un cik man ir noprotams, viņš nekāds labais čoms arī nav. Bet tomēr nevar atzīt to, ka viņš ir tāds motors, un ja viņu treners mācēs pareizi sabalansēt, viņš arī var iedot savus plusus. Kā viens no plusiem ir viņa enerģija un spēle aizsardzībā. Čoms Vols bija jau apnicis tur ar tām traumām, un visu to, ka, nu, 2016. Gads ar Scott Brooks atnākšanu bija uzreiz konferences semifinals un tā tālāk, un tad sākās visu tās problēmas, un mēs redzam, ka šobrīd, ja, nu, kā visi saka, ka iespējams, ka Wizards arī varētu tagad būt viens no stabiliem play-off spēlētājiem, nu, tāda play-off, kā teikt, astotnieku spēlētājiem, bet, nu, kaut gan tur vēl ir play-offs varētu būt 9.–10. Vieta un tā tālāk, tā kā es domāju, šeit ir doņi pārstotnieki. Tātad, manuprāt, ļoti liela nozīme būs Scottam Brooksam, kā viņš mācēs to Westbrook izmantot un pareizi salikt komandas ķīmijā, jā, jo tomēr tur pirmais numurs ir Bradley Beals, kurš, nu, uz kur viņi ļoti cer, bija daudz runas, ka viņi aizmainīs, bet to neizdarīja, un mēs redzam, ka arī tik parakstīts Dāvs Bertāns. Nu, es uzskatu, ka Westbrooks Beals, nu, aizsarga līnija ļoti spēcīga. Viņi pat labi var spēlēt aizsardzībā, ja grib Beals, ja. Westbrooks ir vispār mašīna, nu, ja viņam izveidotos labu ķīmiju, es teiktu, ka tas būtu ļoti interesants pāris. No taktiskā viedokļa spēlēs ātri, akal spēlēs to, kā Krievs saka, bezbašnīgi basketbolu, ja, skries un metīs, jo abi spēlētāji uz to ir tendē. Es domāju, ka no stila ziņā neko nezaudēs. Jautājums ir, nu, Westbrooks ir vairāk tāds individuāls, Jones tomēr ir vairāk komandas spēlētājs. Nu, ļoti interesanti tomēr. Nu, ko varētu iegūt Dāvs Bertāns no visu šīs treidu? Nu, manuprāt, pagaidām neko. Jo, manuprāt, viena slikta lieta bija, nu, no manas pustāja. Mana interpretācija ir to, ka viņš sāks, nu, spēlēt no beņķa, ja? Viņš trešais dārgākais spēlētājs komandā un spēlēs no beņķa, ja? Ar 15 miljoniem, tas Amerikā principā, nu, vismaz kādreiz bija tā, kurš saņēma visvairāk, tos arī lika spēlēt. Nu, redzēs, cik ilgi, kā teikt, nospēlēs savu lomu, ja tomēr viņi liek uz lielākos tātad uzsvaru, uz Hačimuru. Nu, kādas ir, varbūt, plusi un mīnus šobrīd? Nu, es teikšu, ka vājāka aizsardzība bija, Vašingtonai tieši bija vājāka aizsardzība visā līgā, nu, to mēs redzējām. Centra spēlētāji varbūt ar Robinu Lopesu atnākšanu varbūt var uzlabot aizsardzību, jā, varbūt tur vēl jaunie spēlētāji var, nu, katrā gadījumā šo pretinieku spēlēt nebūs viegli, jā, te būs
visu laiku spiediens no Westbrook, caurgājienu, enerģiju, teiksim, viņš arī aizsardzībā daudz bumbas ņem nost. Tā kā, manuprāt, šī komanda ir izredzes tikt play-offos, bet vai viņi varētu izcīnīt kaut ko augstāk? Nu, manuprāt, vēl varbūt vēl kaut kāda trade būs viņiem, es domāju, vajadzīgi ir vēl, teiksim, perimetrs, laba aizsardzības spēlētāji. Viņi ļoti vājas perimetri. Ja? Arī garā galā, nu, nav tas ne ceturtie, ne piektie numuri varbūt aizsardzībā baigi neizceļās. Tā kā, es domāju, galvenā ir nostiprināt tieši Vašingtons aizsardzību. Kas attiecās par to, jau, nu, kad tuliņ jau sāksies 22, nu, 15. decembrī sākās pārbaudes spēles un 22. jau sāksies regulārais čempionāts. Ja. Skaidrs, kad mēs redzam, kad Brooklyn's Nets ļoti interesanti, kā jaunais sastāvs iespēlēsies, kāda vieta būs Radionam Kurucam. Ļoti interesanti skatīties, kāda būs arī Dāvim šeit vieta. Un arī es biju izveidojis Twitterī tādu aptauju, kurā uzlikt trīs jautājumus attiecībā pa Dāvu Bertānu, jā, un tūliņ es viņu varbūt tos procentus nosaukšu, jā, jo, ja godīgi sakot, man tas bišķiņ pārsteidz no viedokļa, kad ap 1000 cilvēkiem nobalsoja, un jautājums, vai Westbrook atnākšana uz Wizards, ko vajadzētu darīt Dāvim? Prasīt maiņu, beidzot būsim čempioni vai ir vienalga? 63% ir domājuši, ka ir būs viņam vienalga. Nu, profesionālim jābūt ir vienalga. Skaidrs, ka vienalga kāds sastāvs, vienalga kā, vienalga tev ir jāadaptējas komandai. Tā katrā gadījumā ar Westbrook atnākšanu šī komanda paliks, manuprāt, interesantāk, vairāk par viņu runās. Un pēdējais laiks arī Westbrookam ir saprast, ka ja tev neviena komanda negrib ar tik lielu algu, nu, tev ir jāmainās. Nu, ja viņš, un vienīgais, kas viņu labi pazīst un māk izmantot, tas ir Scotts Brooks. Tā kā es novēlu Vašingtonai labs rezultāts, jo labi rezultāti Vašingtonai ir labs rezultāts Latvijai, tāpēc, ka tur spēlē latviešu spēlētāji, divi. Un katrā gadījumā būs ļoti interesanta sezona. Tas bija šodien viss par Vašington Wizards. Drīz jau tiksimies vēl par kādu citu komandu, jo drīz jau sāksies čempionāts. Man ļoti interesē Brooklyn's Nets, vispār tas veidojums, kas tur veidojās. Tāpat no pēdējām ziņām ir arī Anthony Davis, ir parakstījis 5 gadu līgumu pa 150 miljoniem. Kāpēc viņš tieši tagad parakstīja un kāpēc pat tādu summu, to jau noteikti citreiz. Paldies par uzmanību un liekat laikus, un, ja jums patīk, tad rakstiet, un ja arī kaut kas nepatīk, arī rakstiet.